Raidījumā 60 minūtes tika aktualizēta problēma uz robežas. Raidījuma žurnālisti dienas laikā novēroja ap 600 cilvēku mēģinājumu iekļūt ASV. The gap is a global destination. Šī sprauga ir globāls galamērķis, piemētāts ar ceļojumu dokumentiem no visas pasaules. Vai sižetā redzētās pases ir viltots? Pilsonības un migrāciju lietu pārvaldē pauž, ka varētu būt arī īstas. Ar raidījumā iekļauto nepietiek, lai saprastu. Ir ļoti grūti identificēt, nu, vai šis dokuments kādam pieder, vai arī tas ir viltots, jo, nu, tur ir ļoti, ļoti īss kadrs, īss mirklis, kad var saskatīt. Dokumenti būtu nepieciešami taustāmā veidā, saka pārvaldē. Saimes deputāts Jānis Dombrova norāda, ka, ja vēlas, tur visu var saskatīt. Te, manuprāt, viss ir ļoti skaidri, bet ir Aleksandre Virtidze, Latvijas pilsonība, attiecīgi saņemta 25. no 8. ar 23. gadā, TMLP 2. pasnodeļā. Te ir bišķiņ, jā, to vēl vajag patīrīt vaļā, vai tur, principā, var saskatīt arī personas kodu, nu, ja tā labi grib. Nu, skaidrs, ka tā ir absolūta necieņa, faktiski atteikšanās no pilsonības, un tāpēc arī nosūtīšu iesniegumu pilsonības migrāciju lietu pārvaldei, lai anulē pilsonību. Pārvaldē uzsver, ka tomēr no bildes secinājums izdarīt nevar, bet pārbaudīt deputāta versiju, ka pase pieder Aleksandrai Kvirtidzei. Pārvaldē norāda, ka šādas personas reģistrā nav. Deputāts aicina pētīt līdz galam. Dažkārt no šādiem atsevišķiem individuāliem gadījumiem ir iespēja nonākt uz pēdām kaut kam daudz lielākam, un tāpēc, protams, nedrīkst šādas gadījumus atstāt bez ievērības. Pilsonības un migrāciju lietu pārvaldē norāda, ka tas jau ir valsts policijas pārziņā, un par šo konkrēto gadījumu policijai jau ziņots. Kopumā gan pārvaldes vērtējumā Latvijas pasu viltošana nav populāra. Kopš 2019. gada sākti mazāk par 20 kriminālu procesiem, kas saistīti ar pasu viltošanu. Dāvids Frenofalds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.